Protams, ka es nedrīkst dzert. Bet durvis ir ciet. Šodien te neviens vairs nenāks. Ne, te jau var nodzerties ātri. Viss deguma priekšā. Galvenais ir, ka tu pats paliec stulps. Šnābas vienprātā. Pazūdu viss, kas tev dzīvē ir bijis svarīgs. Viss svarīgais paliek nesvarīgs. Un tad tu pats sev jautā, kāda vēlna pēc man tas viss bija tik svarīga. Šī jau bija trešā. Pirmais pirms darba drosmē. Nu, patiesībā no kā man te būtu jābaidās, bet es ieņēmu. Neviena vēl nebija. Skanēja vēl šitas. Es pats uzliku. Man patīk. Ceļgarīgo tas foršs vieglas gabals dejot gribas, ne? Nu viens teicams vakars. Labu mūziku, viena glazīt tiešām tikai vienu. Tātad, visapkārt prieks un gaismu, pulkstenis 7 apmēram. Esmu darbā, es mīlu visus cilvēkus. Visi viesi ir laipni gaidīti, lai arī kas te neievēltos. Nu labi, viens varbūt mazliet vairāk par citiem, bet es neko neesmu teicis, nav būtiski. Tātad pulkstenis apmēram 7. Es dejoju, visus mīlu, un tad nāk viens iekšā. Skaidrs, vai ne? Nē, es jau nekad viņu nebija redzējis, pat nepazinu, bet nu, tāpat taču skaidrs 100 grams balto un ķilo maizi. Nē, normāls vietas patiesība. Es mīlu visus. Skan forša mūzika un es mīlu visus. Un es tulīt teikšu, lūdzu kungs, jūsu vēlms. Un objekts atbildēs, jā, jā, 100 grams balto un ķilo maizi. Nē, nu labi, šis var būt šķiņķu maizīt. Lūdzu kungs, jūsu vēlms. Minerālu dienu glāzi, bez gazas un netu sanu. Un jā, iespējams, jā, nav īpaši sarežģīti. Tira glāze. Nē, tu es pietāpu nepasaku, bet viņam tas būtu jāsaprot no monotonija. Es neesmu parastais 100 gram ar kilovēm. Bez gazes saku ceru, kas saprot pareizi. Viņš lēja zemašņābi. Viss plūda smirnu, pretegi. Kāda vēl nepēc es ienācu tieši tevi? Rebiks saurums. Nekad nebiju te bijis. Iznesa nejauši. Kiosks jau ciet, Vils. Bet pamācība rakstīs tabletu uzzert no mazā kā 200 mg ūdens, lai izšķis to normāli uzsūt sazarnas. Citadē tam nav jēgas. Citadē mēs riem tas ripiņas tikai sirdsapzinas nomarināšanai. Es gan domāju tā, ja tu cilvēks tiešām sāc zaļotis, tad ar jēgu. Jā, protams, kurš tā tāds kā mehanizms atķērtas, bet tas ir normāli, no tā nav jākaunas. Tāpēc es ienācu šajā caurumā, pēc ūdens. Citur nekur nebija, līdz mājām vēl jāskrien. Es katru sestu dienu medinu pielikt klāt 50 metri. Pagaidām iznāk. Tātad, līdz mājām vēl kādas 12 minūtes, bet pulkstens jau 5 pāri laikam. Tablete vici, katram gadījumam un re, gadījums ir. Nu, baiga vieta. Viens tāds objekts leka, dejo vai vingro, vai vienkārši sevi abrino. Muzikas ritma pula strāpīt, muzika tāda. Nu, tāds teļa prieks, jautraba bez iemesla. Un pats sevi šņadelēj, es taču redzu, neesmu akls. Saožu jau arī kaut ko vēl, šņabis plūdu līdz zemi. Nekontrolēju vairs sevi. Nu, kāda iega tādiem cilvēkiem vispār dzīvot? Atnesis līdz galam vai izgāzis? Nomotis glāzi vai... Lūdzu, kungs?
stačuies malājumik cilvēks. Mani neplēja, klepinēja sedas, nenotizē. Paskatīsimies uz glazas malas lupu krasa. Nav. Tikai ar dzeltiniem taukam drusku noplētots. Kādreiz jau arī šādi objekti ieblandās. Bet kāpēc? Kāpēc tieši šovakar? Lai gan neviens jau nevar aizliegt. Tā vai citādi. Gaišu visapkārt, un es mīlu visas staigājošās un skraidošās būtnes pasaulē. Paldošās arī. Re, kā nervozē. Doma, ka es esmu no saninspekcijas. Nu, paskatīsimies, varbūt vēl sāks kukuli piedāvāt. Šādu samaksu. Šitādā saurumā stāvē kampāras. Maksa ar nervozam meičam. Varbūt jūs vēl ko vēlētos? Neko, paldies. Cirks, iz cirks. Muļķi, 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 muļķi. Man taču sen jau vajadzēja būt ārā. Kāpēc es nekad nevaru pateikt ne? Man nevajag nekāds koktais un es eju proj. Nu, kāpēc es te vēl sēžu? Es taču uzreiz sapratu, ka tas ir viņš. Viņš drusku tērēts, drusku traucēts īpatnes. Uz randiņu ar dāmu nāk treniņdarba. Ko viņš to klāsts darīja? Nē, saprotu, es zinu, cilvēks no vientulības sāk jukt. Tā tas ir, to es zinu. Bet ko tad es tur varu darīt? Tādam taču palīdzēt vairs nevar. Ko viņš tur visu laiku lūrzem padus? Smīna un lūra. Viņš laikam domā, ka es esmu vineta. Ka viņam tagad ar mani tas randiņš. Tāpēc taču viņam ir acis. Ar man taču viss ir kārtībā. Pietiekam jaunu vēl. Pietiekam smuku un lielā gribēšana man arī acīs nedēļ. To es zinu. Sāles rī. Uroloģi. Varu sadarēt. Kārtējos. No 7:05 ir uroloģija, bet visi 7 šitādi. Nē, nu, treniņa tērpā gan tikai otrais. Nu, ko smīni? Varbūt man tiešām tādu cucubiņu izdarīt? Pieņem dāvaniņu. Stači man taču, es neesmu tāds. Nekad mūžā ar šitādiem mēķiem. Lai ka viņas uz mani arī nebolītas. Nē, nu, ir taču cilvēki divaini, nu divainas būtnes. Ir taču tie veči pilnīgi vaiprātīgas būtnes. Viņi iedomājas, ka viņi ir neatvērami tikai tāpēc, ka viņi ir veči. Ja viņi tur kaut kas ir, un tad man uzreiz ir jāgrib. Smieklīgi. Smieklīgi. Varbūt jūs vēl ko vēlētos. To vajadzētu nevar vienreiz izslēgt. Cik man jāmaksā sarēķiniet? Nē, tas ir iepazīšanās kaus. Cik man jāmaksā sarēķiniet? Un es eju projām, kamēr vēl vinīt nav iespērusies. Patiesībā es esmu miesargs,
pret maniakiem. Man draudzene. Darba kolēģi, Vineta, meklē savu otru pusīti. Stulbi, pēc avīžu sludinājumiem, bet nevar viņš savādāk. Es taču būtu nospļāvusies. Bet vienu vakaru mēs palikām kantorī mazliet ilgāk. Piedzērāmies drusku. Man palika viņš žēl. Es apsolīju viņai atnākt līdz uz viņas pirmo randiņu ar pirmo lielo nepazīstamo. Kurš drēbēs bielēs vismaz divus odekolonu pudelītes, un kurš tā uzreiz arī noprasīja? Vai Vinetai ir mašīna un suns, dikti suņus mīlot. Un tos vajagot katru dienu vest skraidināt. Ar mašīnu vest, protams. Nu, un tad es gāju vēl un vēl un vēl. Vineta beidzot piekrīt, ja nav, tad lai arī nav. Nu, nav jau. Kāda vēl pēc viņai kaut ko tādu gribas? Nu, kurai sevi cienošai sīvietēm kaut ko šitādu var gribēties? Atkal piedzersimies. Rīt galvas sāpēs. Lai, beidzot būs mirs. Man, piemēram, nav. Nevajag. Slikti. Viss kārtībā. Sarēķinājāt? Man arī lūdzu. Uz kurien? Ja? Tev jau tā kā par agrunē. Atvainojiet. Sarēķinājāt? Lūdzu, jūs esat mūsu bāra 1000 apmeklētāji. Un tas ir uz firmas rēķina. Nu ko? Būsiet 1000 manā vietā. Kāpēc? Nē, dzeriet, tas viss brūts atdziedē. Kādas brūces? Nu, smieklīgi. Es jums nepatīku. Riebjos, esmu pretīga. Ja? Nē. Nē. Nu, tad dzeriet. Un uzredzi. Pagaidēj, tā neies. Gribat tomēr iepazīties. Nē. Es iepazīstos tikai ar avīžu sludinājumu starpniecību. Es zinu. Es visu zinu. Ko jūs zināt? Visu! Nē, pagaidiet, te ir pārāk. Pagaidiet, jūs visu nemaisat, ka nepadaru bērēm savu darbu, nemaisat. Un cik man ir jāmaksā? Es jau eju prom! Kundzīte, ko te jūs te meklējat? Te jums nav ko darīt, paskatīties kāda vieta un kāds kontingents. Zināt ko, tas jau ir nepieklājīgi. Lietas atnāk. Svešus cilvēkus. Jūs gribat, lai jūs lāk mirā? Tad jums te nav ko darīt. Lai jums burvīgs vakars. Fantastiska vieta. Brīnumaina kompānija. Tad beidziet vienreiz. Tas bija man. Lūdzu, neņemiet šo jaunu būtni galvu. Es arī viņu nepazīstu. Atvainojiet. 40. Lūdzu vēl vienu. Lūdzu. Un ko tad jums lūdzu? Man arī lūdzu. Ūdeni, kokteili? Jā. Kā jums nav kaunā? Atslāpinies, Vini, atslāpinies, Vini, atslāpinies, Es neskatos, ko viņi tur vicinās, es viņu neredzu un visu. Lai viņi tur lēkā kā tāds traks trusi. Nikla, man pašai ir sava dzīve. Ar pēdējiem diviem jau viņi pati sarakstījās, taisnu brīnums, ka viņi man vēl nolasīja priekšā, ko itin, kā es rakstu. Un es muļķi klusēju. Kāpēc? Māja ir galva un klusēju. Pietiek. Viss. Man ir mana dzīve. Manas pašas. Un es. Tieši es esmu atnākusi uz randiņu ar šo vīrieti. Vīrieti. Treniņ tarpā. Vienalga, es pati esmu atnākusi un es pati izlemšu. Viņš ir kretīns ķēns vai vienkārši maniaks vai uroloģijas pati.
Jūs te 1001. Jūs mani apkalpojat. Unze, jūs tā arī nepateicāt, ko vēlaties. Stipru kaut ko. Konjaks, viskijs? Jā. Konjaku vai viskiju? Nesiet taču. Nesiet taču! Kāpēc es dzeru otrus 10 miligramus? Pilnīgs idiots. Tā situācija pie durvi vienkārši bija tāda, ka man vajadzēja pierādīt, ka es esmu vīrietis. Es nesaprotu, ko šī kundze te mekla. Pēc tādas neizskatās. Bet pasūtīja alkoholu. Sēž nabaks. Pārnervuzējies. Sasprindis kā miets. Bet to jau var saprast sākt visu no jauna. Tā teikt to katrs nemaz nevar. Jo tomēr ir piesēdies, uzrakstīs un aizsūtīs avīzē. Tupa, pagriezties nevar. Zini, ka es tā esmu, bet nevar. Es tak nevaru uzmākties vīrietim. Būtu vismaz mūzika, viņš varētu uzlūgt. Esmu viņu redzējis. 74. Laikam lielais siltumnicas. Kaut gan tam taču nav nekādas nozīmes. Pavisam duraks vecietis palk. Viņš jau dzer un iet. Dzer un iet. Lūdzu. Esmu te jums tūkstošā iedzērēt pa visu gadu, tikai šodien. Un tā jūs to tā reķinat, krustiņus uz sienas vēl tak vai? Man nevajag, ka mans atkanti skatis, jūs esat brīvs. Labvakar. Labvakar. Tās mēs. Labāk. Nervozējam. Kāpēc? Es nenervozēju. Es arī nervozēju, protams, bet tas ir normāli. Es esmu pavisam mierīgs. Vēl šnabīt dzersit? Jā. Divas glāzes uz to pašu. Divainā meitenē. Jā, nepamanīju. Iedzersim, jā? Jā. Es jau druski iedzēru, tāpēc esmu tik bezkaunīgi. Jūs jau arī es redzēju. Ūdeni. Jā, jā, ūdeni. Nu, ūdeni, ūdeni. Paldies. Vanāk, man. Jūs tomēr esat viens iedzīgs vecis. Pēc manijāk neizskatāties. Varbūt tomēr esat ar nobirzēm. Nē. Nē. Nu tad prozit. Prozit. O, do dno. Ah, prozit. Dzer!
dzer, brālīti, dzer. Lai. Nepoja, pēj. Nu, dzer, dzer, brālīti, dzer. Lai. Dzer, brālīti, dzer. Lai. O, es esmu dula veceni, ja? Jūs brīnāties par to. Visas viņas galīgi tādas nocietušās, aptrakušas, ja? Nu, ne. Tikai dažas tā kā. Es piemēram, ja? Jūs, jūs domājat, ka man pašai patīk visu mūžu, es ilgojusies pēc tādas... Ne. Atvainojies. Ne. Neatvainojieties, es saprotu. Jūs arī ne... Jūs taču... Jums taču daudz grūtāk tam tik pāri. Jūs taču skaitāties veči, vai ne? Nu tā. Labi? Labi. Nu labi, vairāk nevāda. Mēs taču esam pieauguši cilvēki. Un visu saprotam, vai ne? Nu te nu mēs abi sēžam, vai nav vienalga, kā mēs te esam? Nonākšu, vai ne? Nu, frāzīt. Paldies. Nu, frāzīt. Prozēt. Nu, jūs man... Tādu biet iedomājies, ko... Nedroši. Mēs taču sarunājam, ka mēs viens otru priekšā neizliksimies. Nu, kādu jūs man bijāt iedomājies? Nu, kā es no padusēm zobu, kā zirgam blondu, vai ne? Jūs taču centāties man iedomāties, kad nācāt šurp, vai ne? Nu, godīgi sākot, nē. Un pareizies ar nē. Citāt cilvēks tā domā, es nezinu, ko, un tad iznāk. Tāda vilšanās. Nu, tā sakiet jūs ar kādu vārdu citādi. Es te vienu pat mult un tarkšu. Nu, labi. Tāds negaidīts vakars. Esmu jūs sapņu princese. Nē, tas ir jā. Nē, es gribu teikt, man nav princeses mūsu vecumā. Nē, ja mūsu vecumā jau viss ir karalienes. Nu, es nemāku teikt komplimentus. Nē, nu jūs tomēr... Jūs esat kārtīgs vecis, es drusku baiļojos, būšu, sadomājusies, nezinu ko, bet nē. Nē, normāli. Kāpēc treniņu tērpā? Es te skraidu sports. Šodien? Nu, tā sanāca, nepaspēju līdz mājām. Esat taču vecs ar pautiem. Pār. Piedodiet. Neņemiet galvā. Es esmu tūlu vecinu, viss. Nu, jūs gribējāt man teikt komplimentu, vai ne? Es nemāku teikt komplimentus. Jā. Es esmu rupja mātīte, un jūs esat šokēts. Nu, tad nekā kāda esmu tāda, esmu muļķa tāda. Nē, jūs esat īsta princese. Thank you.
gados? Nē, jums jāsaprot pareizi. Es taču sācu, es nemāku to tā pateikt. Es, piemēram, esmu, nu, pārdzīvojies princis. Nu, es tā domāju. Nu, un tas princis jums ir čupiņā salikts vai liekat pasijans? Kur šodien, ja? Es nesaprotu. Jā. Es jums karos kaklā. Bet sievietēm tas ir jādara. Vienreiz tas ir jābeidz. Kas? Nu, jūs man precēt, ja? Skaisti tā precēsimies un tālāk. Es nespēju iedomāties. Es nevaru. Jūs varat iedomāties. Jūs taču arī nekad neesat bijis precējies. Ko jūs zināt? Nu, jums to tik baigi vajag, lai būtu. Kā citiem. Kam tas ir citiem? Jums vajag aprecēties. Vajag? Man? Vai? Atvainot. Jūs taču tiesības uz kārtējo piedzīvojumu. Es te lienu virsū ar savu precēšanu. Pagaidiet! Es esmu ar mieru piedalīties vienvakar piedzīvojumā. Kas mums ko zaudēt? Mums ir taču viegli prātīgāk, ja? Es piekrītu uz priekšu. Ko mēs darīsim? Nezinu. Dejosim. Es nemāku dejot. Ačiart? Nu, nemāku dejot. Nu? Tikai nesācēt stāstīt. Jūs neprotat visi iespējas sabojas. Nu, sāksim šo viegli prātīgu vakaru. Tas jau sāk vīrieti. Man jāatarājas pakaļu. Sāksim šo viegli prātīgu vakaru. Man sareiba galva. Jā. Jūs, princes, tiešām ir padzīvojis. Nu, net, lūdzu, sēdēties. Sēdēties. Nesīsit uz mājām? Neesat rādusi. Es iedzeru katru nedēļu, ar mani viss kārtībā, vismaz reizi nedēļā. Tikai pajautājiet, kāpēc? Kāpēc? Muļķīgs jautājums. Elpoju dziļi, dziļi. Visu laiku nekas, bet beidzot laikam tomēr iesiet pa galvu. Ūdenī, ūdenī. Ūdenī! Ūdenī, jūs tur esat, dzirdat! Ūdenī es sāku! Nolūzu. Dzert vajag mazāk. Paldies. Jūs nemaz neuzdzerat. Jūs tomēr uztraucaties par mani. Dzeriet, dzeriet. Elpojiet dziļi, kad pagaid podziņu. Ne, augšēju. Jūs tomēr uztraucaties par mani, nesat vēl prom. Lūdzu, dzeriet, dzeriet. Lēnam, nu. Atpagaid podziņu. Paldies. Nav par ko. Podziņa. Tas bija man. Atvēl, neču. Udeni, udeni. Lūdzu. Paldies. Nav par ko. Kad šausnes mēs tur lejām iekšā, ko? Konjāku. Konjāk? Jums garšo konjāks? Nu, jūs pasūtiet pati. Man negaršo konjāks. Nu, redzat, es esmu ne tikai bezkaunīga, bet arī traka. Es neesmu, to teicu. Es visu mūžu, es domāju, ka veči ir tāds tuvāk. Ne, nu, ir jau daži profesori, bet tie jau runā tikai par radio un visu, bet pārējiem piedodiet. Pārējiem smadzenes zemā kalba. Es jau nesliktās domās par vīriešiem.
bet nu kaut kā, nu, es nezinu. Bet jums ir stils. Un tagad jūs redzot, ir tāda sajūta, ka tas nav kopēts, nav adarināts, tas ir jūs paši. Un jūs neesat skaists, bet katrā cilvēkā ir kaut kas noti. Nē, nu no manas mutes viss gan tik banāli, vai ne? Tāpēc jau es neprotu rakstīt. Nu, ko jūs ar mani ielaižaties? Ejiet to jau. Kāpēc? Zināt, tā neesmu es, ko jūs pazīstat. Jūs esat spoks? Pat ir savas personas spoks? Jā, šo stili es pazīstu. Man arī laikam ir iesities pa galvu. Man atkal viss ir izgājis. Un man skaidrais saprāts atcer šo. Protams, zelta zivtiņai es neticu. Tās var veltīgi cerēt noķert trīs dzīves pēc kārtas. Un tomēr es esmu tik dumš, ka gaidu tikai to, kurš to ir teicis. Kurš? Nezinu. Kāds, kam smadzenes augšā aug. Tas ir stils ne par saldu, ne par stūlu. Labi teikts, jā. Nu, tā izbeidziet. Mēs taču norunājām, ka nesmiesimies vismaz paši par sevi. Mēs abi esam sūdos līdz ausīm. Un tāpēc, tad mēs te sēžam, varbūt, ka tās zīves jau ir rokā. Es nezinu. Oi. Ko? Un no manas mutes tas skan tik banāli, ne? Es atvainojos, mēs lazam siet. Tūlīt? Jā, tūlīt. Varbūt mēs varam palūkt tāds īpašs gadījums. Visam arī paši gadījums. Jums ir slikti? Atvainojot, mēs slēdzam siet. Cik es tad uzslēdzat? Tūlīt. Neviens neslēdz 20 pari. Mēs slēdzam. Jūs neredzat. Es redzu, redzu. Jums nav nekādas... Tas man nav? Es nezinu. Jā. Man nav. Man nav sirds. Nu? Nu ko, princese būs jaunas mājās, jā? Jūs esat pazīstamas? Nē. Es tikai apstāju apkārtas krūmus un savāc kritušos. Man ir tāds vaļasprieks. Viņa mani nekad nav nesus. Es tikai tā muldos. Ko te jūs man neko nepiedāvājat? Ej! Es esmu vēl aizvien tāpat tūkstošā iedzērā. Ko jūs vēlētos? Jūs taču slēdzat ciet! Es varu atnešt. Viņai vēl kādus 6 konjaciņus, bet jums pietiek. Jūs viņu pazīstat? Sen mokatīs ar nierēm. Es nemokas. Neviens jau nemokas. Vispār es saku, tas uzlabo imūnsistēmu. Jā, uzlabo imūnsistēmu. Kāda vēlna pēc? Varat pateikt, ko? Izpēc. Ja tu būtu redzējis to, ko es redzēju, es visu redzēju. Ko tad? Tāpēc jau mēs arī abas ejam kopā vienu cilvēku, jebkurš manieks var atiet ar pirkstu. Tad mēs visu to atratīsim. Es atkošu. Jūs meklējat? Jūs? O, jūs ne? Jūs te tā nejauši ienācā? Jā, nejauši. Skaties, tur sapņoju par šitādu princi, padzīvojušu princi. Viņa kārto jūsu dzīvi? Nē, es viņu tikai aizsargāju pret tādiem kā jūs, kas runā vienu un dara pilnīgi kaut ko citu. Ko es daru? Un tabletes ko? Bet jā, arī man nebūtu nenieris, neaknes, esmu maniaks. Klausies, viņš tev vismaz izstāstīja, kādas tabletes izstāstīja, ko? Iepazistaties. Labdien, man švakačura un sirds ar roku jāpumpē atvainēt. Un šis... Atvainēt. Jā, šis cilvēks tev rakstītu skaistos vārdus, jā? Ja? Es tev teicu, tas nevar būt, nu pārrakstīts. Nu, no kuras grāmatiņas tad ir tie skaistie vārdi, ar kuriem mums to sirdi kustināt? No kuras grāmatiņas pārrakstījās? Kur rakstīju? Viņa visu zina, viņa sarakstījās manā vietā. Ar ko, ar mani? Nu, nelaikam ar zelta zivtiņu. Es neko neesmu rakstījis. Nomierties. Jums ir talants, jo arī pārrakstīt vajag mācēt. Man lūdzu vēl vienu kundi. Ja, jūs meklējat vīriešus pēc sludinājumiem. Murks. Tā mēs laikam tomēr slēdzam ciet. Un jūs nevarējāt saprast, kāpēc es jums karos kaklā, jā? Vienu, kā tu tā varēji? Viņš tā īstais. Nu, un tad es atvainojos skaisti rakstīt.
citēt klasiķus, tas jau vēl nebūtu nenozīmē, ka tu sievietei var būt pilnvērtīgs partners. Viņš nav rakstījis, tas nav viņš. Nu, kāda starpība? Nu, tu paskaties uz viņu, nu, tu paskaties. Nu, kas ar mani tāds? Nu, jūs taču esat vienkār... Es nezinu, kā lai mēs abus jūs tā neapvainotu. Bet vairāk taču te nevien nebija un nav. Neatpeldē, nu neatpeldē tā tavu zelta zildiņu pustuņu jau pāri laika. Ak, tu gribēji teikt, ka šitas tev apmierināja, ko? Nu, labi, varbūt, kad es kaut ko nesaprotu, tad izstāsti. Nu, tāpēc, ja jūs te kaut kas notika, veidojās, tad izstāsti. Pati zini, es darīju tikai to, ko es biju tev apsolījis. Izstāsti tikai savas vēzi fakti. Nevar pamatot, nevajag. Neielaidiet. Es nevaru pamatot, protams. Viņa taisnība. Laikam. Redz, cik tas ir vienkārši. Nevar pamatot, nevajag, neielaidies. Skaists? Atbild negatīvi. Gudrs? Atbild negatīvi. Vēl ir kādi jautājumi? Vairāk jautājumi nav. Tu redz, cik tas ir vienkārši. Jūties, ko galvena reps? Uz mājām nebūs jānes. Pagaidi! Ne! Taču pagaidi! Slēdzi cieti? Nē! Es aizmirsu samaksāt, cik man bija tur jāmaksā. Ah, es taču biju tā tūkstošā visus firmas vēķina. Es kaut kas nomoku? Tie abi? Tie arī uz manu rēķinu. Sarunājuši, ja? Tas viss notiek pirms stundas. Es aizslēdzu durvis. Otrdienā es vēl nolika nevis nenāk. Un es atkal esmu brīvs. Brīvs. Sveiki, sveicināju. Savo ziedu laikos es piepildīju no 6 līdz 8 tūkstošiem glāžu dienā. Es padomāju, kādu glāžu skaitu esmu piepildījis dzīves laikā. Es taču mēģināju uzzināt. Ģinēs, piemēram, par to neinteresēju. Esot iespējams noteikt konkrētu glāžu skaitu, konkrētā laika nogriezni. Normāli cilvēku dzīve viņam nav laika nogrieznis. Tad gan otrs pus to rekordisti arī būtu pārāk daudz. Es aizslēdzu. Man aiziet? Nē, nē. Es te tikai piekārtojos, jā. Es pat varētu jums kaut ko piedāvāt. Bet man tiešām likās, ka es aizslēdzu. Es laikam atmuķēju. Varbūt jūs tiešām kaut ko vēlētos? Kā tūkstošā spēka kapļa? Tā te mums pieņems. Tiešām. Nē, mēs laikam malu, vai ne? Nē, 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 es tā nedomāju. Kokteili, ja? Jā.
kas ar viņiem abiem notika? Nu, to man draudzina un to otru cilvēku. Ziniet, es parasti nepievēršu uzmanību. Un šoreiz? Nu, nekas īpašs. Sēdēja divi cilvēki. Sēdēja sarunājās. Paldies. Un jūs pats? Nē, nē. Es esmu darbā. Kā pats teicāt? Slēgts. Es jūs aizkāju? Nē. Nu, to man draudzina un to otru cilvēku. Ziniet, manā profesijā ir zinām likumes. Nē, nu, tad vismaz atbildiet, nu, ar jā, nē. Viņi smējās? Skūpstījās? Rokas viens otram saņēma? Es taču jau atbildēju. Nu, ja mums nav par ko runāt, ko te jūs man nedzināt ārā, vēl ņemat te apsēžaties. Piedodiet. Sēdiet. Viņiems ir kāda radiniece? Ģimenes draudze, ne? Direktori. Jūs atlaidīs? Te viss notika? Veidojās? Jūs atlaidīs? Patiesībā tas neietilst manos darba pienākumos. Man vienkārši ir nelaimīgs cilvēks un es viņai palīdzu. Jūs zināt, kā kļūt laimīgai, ja? Konsultēt. Jūs? Mēs jau nerunājam par mani. Nu, tad parunāsim. Nu, nav tur ko īpaši runāt. Man. Ir gan. Ir. Ziniet, ko es tādus gadījumus? Es esmu simtiem atskatījies. Tāds darbs, ziniet. Oh, nu jums tagad viss šķiet tāds melīgs un neīsts, vai ne? Un jūs tā uz visiem skatāties no augšu. Ja. Ak, šis cilvēku dzimums. Aptuveni tā. Galvenais taču ne par ko nesapņot. Jā, nav sevišķi veselīgi. Un gadījums ar to veselīgi? Normāli man... Nesapratu. Tas ir jūs vēstums. 4 vēstules pēc iepazīšanās lienēmiem. Mēs abi, mēs ar jums esam sarakstījušies. 4 vēstules. Nu, man vajadzēja mazliet pastaigāt pa svaigu gaisu, lai saprastu, ka bija tajā uķī vēl viens tāds, ko gandrīz taču par vīrieti varētu nosaukt un nu, tā neadekvāti uzvedās. Mēs ar jums... Ko jūs klusējat? Kāpēc jūs neko nesakat? Kur jūs smaids? Nu, profesionālais, ko... Kādi jums ir pierādījumi? Nu, jūs taču nepārakstāt aforismu krājumus. Es taču tos visu zinu no galvas. Jūs rakstat pats, ko jūtat pats, un tas pilnīgi kaut ko citu nekā jūs man tikko taisījāties iestāstīt. Smieklīgi. Bija smieklīgi. 1000 apmeklētāji. Kaut kāds stulbums, nu. Lai nelaist man ārā. Jūs taču no sākuma man noturējāt par to īsto, vai ne? Nu, kā jūs baidāt? Es baidos? No kā man te būtu jābaidās, ko? Cik ērti? Ja dāmīte nepatiktu, varētu taču nemaz neatklāties, ka tas esat jūs. Jo neviena pat nevarētu iedomāties, ka jūs esat tas īstais. Bet iet klāt un teikt, tā un tā, es esmu tas īstais. To nē, to nē. Pagaidīsit, paskatīsities, vai dāmīte labi nocietusies. Tas nebija... Vai labs piedzim? Nu, bija. Tā domāts. Tas bija, manā pirkstā aptīt nevar, tas bija tā domāts, bija. Tā, bērs ir slēgts! Tas nebija tā domāts. Kas? Tas nebija tā domāts. Kā? Tad tas bija domāts, ko? Mēs varam izrunāt. Nē, mēs nevaram. Kāpēc? Bet mums taču ir pagrūti runāt savas direktors vietā, vai spriest par mani, vai ne? Man nav nekļūti. Mums taču ir māja, vīrs, trīs bērni, pieci, pilnaimi, ne? Man nav ne māja, vīrs, trīs, ne? Jā, bet tas visums nav svešs, ko? Tas nav svešs. Kas? Tas. Tas kā cilvēks jūs un vispār! Es nevaru iepriecināt ar mani pašu, es ir pilnīgā kārtībā! Tagad jau nemaz gribētams nevar iešties viens reži, nu vismaz manā vecumā. Nu visām balām taču rauj iekšā. Cilvēks jau no sākuma neļaujas, bet vajag ļauties, baigi aizraujoši. Un cilvēks jau no sākuma baidās, bet nevajag baidīties. Nevajag baidīties.
Ko jūs teicāt? Neko. Nē, jūs kaut ko gribējāt. Nē, es neko negribēju. Man ar jums nav bijušas nekādas darīšanas. Nē, mēs ar jums tikai sarakstījāmies. Jā. Tās vēstules jūs, starp citu, rakstījāt viņas vietā. Pašai būtu bijis bail. Man būtu bijis bail? Nē, šausmīgi vērt, vai ne? Tā paskatīties uz visu no malas. Bet kas būtu noteicis šovakar, ja tā jūs direktori būtu savākuši to sportistu? Tad tās dvēseles spēlēs būtu beigušās. Un ko tad? Ko? Mēs jau taisījāmies beigt. Mēs taisījāmies, ja? Visu mūžu kopā jūs bailīgās zīvītes vienīgais draudziņš. Gan nav bijis bail. Man nekad nenokā nav bijis bail. Ir gan. Nav gan. Paldies. Sveiki, lai jums tev uz priekšdienām tā labi ķers. Lai jūs direktorē neķers. Starp citu, tās vēstules nesat rakstījis jūs. Tas rakstījis kāds cits, jo tās bija ļoti labas vēstules. Lai kā man varbūt arī to negribētu sadzīt, es uzreiz sapratu, vienim ir noveicies, tas ir īstais. Apskaužamies pat padomājot. Apskaudāt tomēr, ja? Jā. Nē! Es tikai palīdzēju savai labākajai draudzinai. Un bez jebkādiem sautīgiem mērķiem starp citu dzīvē mēdz notikt arī tā. Nu, bet kāpēc tad jūs neāstājat man viņas telefonu numuru? Lai viņa pat izšķiras, esmu rakstījis vai neesmu? Jūs taču viņu nepatika. Es to esmu teicis. Jūs neprasījāt. Neatstāsiet. Jums viņa patika? Ļoti. Labi. Es atstāšu. Jums vismaz ir kāda pilspalva? Nē, man nav. Nu, kā tad es varu atstāt? Nu, tad papūlīties atrast kādu nu, pilspalvu vai... Nu, pasakiet tāpat, ja neesat jau aizmiršas. Jūs jau neatcerēsities. Nē, nu, tik traker man nav. Ir gan ir. Es zinu. Nu? Ja negribat atstāt, tad tā arī ir jāsaka. Nē, es atstāšu. Es teiksim, varētu par jums aizbilst arī kādu labu vārdu, nu? Kāds jūs tur gribat būt, nu? Vienreizēs, nu? Skaists, drosmīgs, gudrs, nu? Pasakiet vēl, kāds jūs tur gribat būt, nu? Seksīgs, ja? Nu, nu uzrakstiet, ak tā jums nav ar ko, un tad pasakiet, un es nodošu šodien pat. Tās tad citu būs daudz labāk nekā jums pašām zvanīt, jo es jums tomēr mazliet un pazīstu. Spēdziet uz mani paskatīties. Bail? Aha. Man arī. Jā. Vēl varē? Hello! Tu viņu paļāk! Nē, cies! Hello! Tu viņu bija paļāk! Te kāds ir? Nē, nav! Nav! Hello! Te kāds ir? Jūs esat viens pats? Jā, viens. Visi ir jau prom? Jā, visi prom. Ciet, jā? Ciet! Ā, iesar gribējot, ne? Nē, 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 nē. Nu, cita nekā nav. Es aizmirsu samaksāt. Atnācu samaksāt. Atvainojiet, man tā nekad kaut ko aizskrēju, tikai uz ielas atceros. Gandrīz jau bija pie mājām, gandrīz jau bija gulti. Jau nomazgājos. Jau iedzeru tabletes, ledza lauka lampu, aizmirsu samaksāt. Varējāt rīt ienākt. Jums taču šodien kasa jāslēs, vai ne? Es jau nezinu. Nē, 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 nebija jau daudz. Es maksāšu par konjāku. Jūs varbūt pamaņat, mēs te ar vienu damu abi. Divus ūdienus es izdzeru, un divus mēs abi, un divi konjāki. Ir jau samaksāts. Es gribu maksāt. Man ir viena alga, kas maksā. Ko viņa teica? Kas? Nu, tā dama, veca kārga. Kur mēs kamer vēl tā otra vēl nebija, ko viņa teica? Neko? Pilnīgi neko. Nu, man neko. Nu, tā otra jaunajai, ko viņas runē, nu, kā te saizgāji? Manā profesijā man ir zinām likumi, es neko nedzirdu. Protams, protams. Jums jau ir viena alga. Cik man iemaksā divi ūdini manai? 80. Tur pari paliek, tas jums. Viss. Pagaidiet. Par maz? Nē, viņa lūdzu jums pateikt. Bet es taču prasīju. Nē, nu jūs man par vecāko prasījāt. Nē, ko tā otra man var pateikt, es zinu. Pateica jau. Nē, nē, viņa tiešām, viņa lūdzu jums pateikt, ka...
nu, ka viņai ir bijusi grūta diena. Un ka viņa ir gribējusi draudzeni aizstāvēt, bet ir kļūdījusies. Un ka jūs esat labs cilvēks. Patiesībā. Viņa to teica? Jā. Kāpēc? Kāda vēl nepēc? Viņa nevarēja zināt, kā es vēlreiz nākšu šo. Nē, nu viņa zināja. Es pats to nezināju. Viņa zināja. Jūs mūdat, nu tas ir... Nu, tas nevar būt. Nē, atvainot, jūs varat man neticēt, bet... Es ticu. Tas ir patiesībā man vienalga, ko tas sika, bet... Viņas aizgāja kopā ar to vecako. Jā, bet viņa neko neteica. Paldies. Viņas te bieži ienak? Nē, pirmo reizi. Tā vecākā. Nu, nekad viņa nebija redzējusi. Viņas te vēl ienaks? Bet kā es to varu zināt? Ko jūs kliedzat? Nekliedzat uz mani! Nu, atvainojiet. Atvainojiet mani, ne? Es laikam esmu nu pilnīgs idiots. Nu, paklausieties, man ir lūgums. Kad viņa atnāks vēlreiz, tad iedodiet manu telefonu numuru. Sakiet, ka es... Kurš? Ne, laikam tas nav pareizi. Bet laikam pašam būtu jāzvanā. Kā jums liekas? Kā jums liekas? Kā jums liekas? Bet kur tad lai es zvanu? Un tad teikšu. Sveiki, es esmu tas, kuru jūsu draudzene nosauca par kretinu. Ka man labāk darīt. Tak, nečurp. Nečurp. Jūs taču esat virietis. Sapurienētis. Izdomājiet kaut ko. Jums te cilvēki apkārt. Es sežu savā būri viens pats. Visu mūžu. Jums te virtuvi nav? Nē. Es nedodat? Nē. Žēl. Es esmu valsts. Galvenais to matu vecis, lielais siltumnicas. Es jums piegādātu tādus. Es esmu to matu karalis. Jūs jau te esat arī iz cilvēku karalis. Cik miljonus glāzišu jūs dzīvē esat pielais? Varu iedomāties, ne? Vispār jau ir slēgts. Jūs apsolēt man palīdzēt tur! Man vajadzētu dabūt viņas adresi uz rakstušu vēstu. Ja zināt, ko viņa dara? Sarakstas ar visādiem tipiem pēc sludinājumiem. Ne, tas ir loģiski. Ja sīvietes raksta, es tā viņai arī teicu. Jūs viņai tā neteicu. Teicu? Jūs teicāt, ka tas ir murks. Kā tad jūs zināt, ko es teicu? Kur lai to būtu dzirdējis? Es tiešām nesaprotu tos večus, kuri raksta mīlestības vēstulītus. Ei, klāt, ja tev tā dama patek, saki tā un tā. Saki, da vienalga ko. Tur vecim ir jābūt drusku tādam traucetam, lai rakstat. Nu, ko tu jūs pats negājat viņai klāt un neteicāt tā un tā? Nu, mums tur bija tāda situācija. Nu, jūs taču nebūtu gājis. Es būtu, kas tad tur? Ik klāt tā un tā un viss. Sapanojos, jums jau ir slēgts. Ko man teikt? Pagadēt. Nu, tā un tā. Drīz traucēt. Jā, lūdzu. Jo. Es atvainojos, es aizmirsu samaksāt. Ir jau samaksāts. Jūs arī vēl te. Jūs arī ienācat? Es arī ienācu. Nejauši. Es arī nejauši. Ienācu, lai samaksātu. Es arī, bet jūs jau bijat samaksājusi. Jūs jau arī bijat. Pagaidiet, kurš te par ko ir maksājis. Viss ir kārtībā. Pagaidiet, jūs divas reizes saņemat naudu no mums abiem. Jūs esat maksājusi? Nē. Es arī ne. Kas te notiek? Jums ir sums? Jā. Iznācāt pastaigāt. Jā. Un tāpēc pārģērbāties. Jā. Nu jā, ar suņiem jau aprot tāpat kā ar cilvēkiem. Kāda suga? Nekādē. Nu jā, kranči jau ir tie labākie, tie visi uzticamākie. Tā ir taisnība liels. Ne, pārģērziet. Jā. Suņi man mīl, mēs sadraudzēsimies. Nē. Jūs redzēsit?
Tas nav solis. Es mīlu visas dzīvās radības. To es nesaku tāpēc, lai izliktos labāk. Nē, tā vienkārši ir. Un dīvainākais ir tas, ka es neskāpēc biedomājusies, ka jums var piestāvēt kā dzīva radība. Jūs tāds esat. Nu, sēdieties, Lodze. Nu, es paskatīšu. Nu, Lodze. Nu, tā kā nepodies. Nu, nepodies. Bravo! Tas nav tā, kā tu domā. Es neprasu kā. Tas sanās tā, nu tā nejauši. Nu. Paskaidrojiet kaut ko. Labi, pastāstiet kā. Tas nav tā, kā tu domā. Es neko nedomāju, es redzu. Un arī šis jaunais cilvēks redz. Nē, pagaidiet, es varu paskaidrot, kad... Ak, tā jūs visi trīs kopā, nu tad durvis svaiga aizslēgt. Nē! Nē, jūs gadat ceturto. Nē, es jau no tiem smalkumiem nekā nesaprotu. Četratā laikam jautrā. Izbeidz! Ja? Neceri! Es tev no darba neatlaidīšu. Tu man vēl ilgi mocīsies. Es no tevi sulī spiedīšu un tā tavu tēviņai. Nevajag viņu aizstāvēt. Man draudzene tik ļoti palīdzēja, lai pati dabūtu sev zelta zivtiņa. Vienalga kādu vecumu agregātu. Nu, paskatieties, paskatieties, kāds pāris. Nu, rūk. Taču paskaidrojiet kaut ko! Vai, trīs draba nabadziņš, īsts vīrietis? Nē. Nē, nesat vīrietis. Biks jau katrs var uzvilkt. Pagaidiet. Es ceru, es gribu, tāpēc es nācu. Un es to pasaku skaidru un gaišu. Nezinu, kas tas bija, kas man bija uznācis. Bet es te, duraks, nācu, lai jūs satiktu. Viss. Tagad jūs varat iet. Man neviens nevar pavēlēt. Gribu eju, gribu palieku. Nu, kas jums ir? Nekas. Kāpēc man būtu jāklusē? Viņa negribēja, lai jūs zinātu, ka viņa ir te. Man bija nēr tavā priekšā. Un mani? Manu jūsu zināšanai nav orologija. Un pat ja būtu, un ko tad jūs tādu tik šausmīgu te redzēt? Jūs taču kaut ko tādu redzīsi? Nu, ko? Ko? Es ar pliku pakaļojušu spaidoju. Kaut ko vēl trākāku. Nu, sprasiet viņi, prasiet. Nu, kas tur bija? Nu, atbildiet viņai. Atbildiet. Nekas. Cilvēks spēlējās ar glāzi. Cik pervarsi, vai ne? Viņa taču jums atvainojas par visu. Par visu? Jūs vispār saprotu? Mēs būtu izgājuši no šeinas lauka. Mēs jau bijam. Izgājuši uz visiem laikiem. Jūs taču visam kārtībā, protams. Jūs varat iet un nakat gribas. Bet mēs būtu aizgājuši uz visiem laikiem. Jūs vēstulē tas nerakstāt. Bet es zināt vispār saprotu tos, kas savādāk nevar ļoti labi saprotu. Es tev atvainojos. Es tev patiešām, patiešām atvainojos. Nevajag atvainoties par ko, gan? Es nezinu, es nesaprotu, kas man bija uznācis. Man ir temperatūra. Nē, tev nav temperatūra. Viņa ir jums jāatvainojas, kāpēc tad ne? Nu, pakaitiet taču. Atvainojiet, es pašlaik sarunājos ar viņu. Nu, ko viņš tev ir izdarījis? Man varbūt jau kaut kas sakāms ir četrām acīm. Palieciet. Nevaru neatvainoties, bet jums... Nu, pagaidi. Es saprotu. Es saprotu, ka es esmu to pelnījuši. Bet tik ir jāsaprot, ka tajā situācijā, ka tai... Es nevaru kaut kā visu laiku lūru uz mani. Jūs beidzēt mocīt cilvēku. Jā. Tūlīt mēs atbrīvēsim jūsu krogu. Nu, tūlīt es sāku saprast, kas te tā dariet taču savu darbu. Sāļiet kaut ko, es nezinu. Mēs pašu tiksim. Es atvainojos. Viņš, starp citu, arī ir cilvēks. Un nevis kaut kā tur glāzēs lejamā mašīna. Nu, viņš ļoti labi saprot, kas starp mums šeit pašlaik notiek. Kāpēc viņam būtu kaut kas jāsaprot? Tā ir mūsu darīšana. Viņš paliks. Mēs ejam kaut kur citur. Nu, pagaidi. Es patiešām priecājos, ka mēs tagad tā pēc visu tā varam tā
Tā vienkārši sēdē tā. Tā vienkārši sarunoties un tā vienkārši visu... Es neticu viņai. Nu, neticu viņai. Jūs taču arī, vai ne? Ejiet prom. Es? Jūs. Jūs. Es? Es jau taisos to darīt. Tad lūdzu. Pagaidiet. Jūs man nenoradīsiet? Ko tu dari? Man nevajadzēja to darīt. Pagaidiet. Mani izmetā. Tu šurpat nāc viņa dēļ. Ne. Viņa ir laba. Mazliet bailīga, nedroša, bet laba. Vajag tikai sev palaist vaļā. Es nezinu, es neprotu pateikt. Viņš jau arī meklē jūs. Prasī. Zinu. Jūs jau arī meklējāt viņu. Jūs nebaidieties. Viņa viņu atradīs un atvedīs atpakaļ. Zinu. Šā mūzika. Kas tas bija pa... Vai vaiprāt, kas pirmīt skanēja? Šis pats? Nē, ka mēs pirmo reizi atnācām. Nē, nu skanēja šis pats gabals. Tu atceries, kas skanēja? Nekas neskanēja. Nu, bija tās drausmīgs troksnes bija. Nu, tu koķetēji. Nu, skanēja šis pats gabals. Skanēja. Nu, pagaidi, jūs sazvērējušies. Jūs atceraties? Ko? Kas skanēja? Kas? Nu, kāda mūzika bija? Tas bija tāds idiotu gabals. Un šis ir labs. Jūs arī koķetējat, jā? Nē. Bija tāds klusums, es domāju, nojukt varu. Un tā klusuma vidū jūs tur viens pats sēdējāt speciāli uz mani neskatījāties, vai ne? Es? Jūs? Pat nepamānīju, kā kāds ienācis. Nu, mēs taču sarunājam, ka mēs neslēpsimies. Gribējāt paskatīties, nepaskatījāties, vai ne? Bet vēl tā stulba mūzika? Tāda mūzika. Tāda, trallā, trallā. Man tāda nepatik. Ot šita ir laba. Es atkal nekā necirdēju, tad iedomājieties, kāda es tur iegāju, ko? Bet skanēja jau arī kaut kas tāds, ko nemaz klausi, tas negribas. Skanēja. Skanēja šis pats. Es jūs uzlūdzu uz deju. Es nemaku dejot. Nemaku dejot.
Ar cik patīkami jūrmalā ir sēju apkaršīt apkārt saulē laikās. Žaļās meitenītes garās taigās mēju atrīzīt dīvziņā pušēj. Sinitamba, sinitamba, sini mazā daļā dīvziņā pušēj. Sinitamba, sinitamba, sini dīvziņā pušēj. Es tevi uzlūdzu. Patiesībā ar mani tagad notiek tas, ka es mēģinu aizdzīt uzmācīgas domas. Es negribu domāt, bet es viņas domāju. Kā lai es zinu? Kā lai es esmu pārliecināta, ka tas ir tas pats vīrietis? Tas, ar kuru es sarakstījos. Es būs atcerēties un man nav nekādu pierādījumu, ka tas ir viņš. Viņš pats teica, un tas ir arī viss. Noklausījās, ko mēs runājām. Un tad teica, izmantoju savā labā, lai man dabūtu. Vienam vakaram varbūt. Es zinu, ka cilvēkam ir jābūt bezgalīgi laimīgam, ka viņš vispār kādam ir vajadzīgs. Es taču nebāru viņam pirms izķēpšanās balū uzgrādīt manas vēstules un salīdzināšu rokrakstus. Un tad gan fotovelkam gan. Tas, par ko es tagad domāju. Šaubos. Jā, muļķi. Tas nomēr smaidu. Kas būs. Bail? Skaidrs, ka bail. Kuram tad te nav bail? Ne. Tādu es viņu nekad nebūtu iedomājusies uz ielas. Laikam pat atskatījusies nebūtu. Laikam gan. Un par zelta zīltiņu. Viņš arī nekad nebūtu uzrakstījis, bet es varu saderēt tādu veču dabā nemaz nav. To ir rakstījis sieviete. Jā, kāds, kas saprot. No es jau nebūtu, neesmu sliktās domās par vīriešiem, bet dzīvē ir noteikti likumi. Un es taču viņam nemaz nepazīstu. Un blāts viss jau ir noticis, visiem neskāpēc ir skaidrs. Ka mēs esam pāris, bet viņš nezin, ka es svētdienās guļu līdz diviem. Un es nezinu, kāpēc... Kāds var pateikt, kāpēc viņš ir viens, vientulis? Es par to nedomāju. Vajag ņemt tā vieglāk, bail? Skatrs, ka nav.
nav viņa man zelta zivtiņa. Skaidrs, ka nav. Bet tāds taču nav vispār. Man pašam tas pieliecas, ka es kaut ko tik bezjēdzīgi biju uzrakstījis. Nav nekādas zelta zivtiņas. Ir vienkārši ir. Kaut ko gribēju teikt? Tu gribēji kaut ko teikt? Neko. Pirmoreiz pracaties. Ko? Nē, neko. Par ko jūs smējaties? Es nesmēju. Nē, jūs smīnu. Es tiešām tik slikti izskatos. Nē, ļoti labi. Thank you.
jūs mani dzirdat? Kaut kas nav kārtībā? Nav labi? Ar kāzām? Jums ir slikti? Nebiedējiet mani. Viss ir labi. Labi.